Re! Viss ēters ir te! Šonedēļ vairākās skolās gaidāma jau otrā testēšana pret Covidu ar antigēnu jeb paštestiem. Pēc pagājušās nedēļas bijuši gadījumi, kad testa rezultāts nācies apstiprināt arī laboratoriski. Turpina Vita Anstrate. Pirmos antigēnu testus skolēni saņēma pagājušās nedēļas beigās un tos veica patstāvīgi vai ar vecāku palīdzību. Daudzi skolēni testus veica mājās, tomēr atsevišķās skolās arī Rīgas valsts 3. Gimnāzijā. Tas notika vien pirmdienas rītā. Vairākās skolās, ar kurām sazinājāmies par laimi pozitīvu, paštestu rezultātu nebija. Bet Rīgas 3. Valsts gimnāzijā diviem skolēniem testa atbilde bija neskaidra. Proti, nedaudz iezīmējās arī otrā līnija, kas varētu liecināt par inficēšanos ar koronavīrusu. Un abu šos skolēnus atbilstīgi noteikumiem nosūtīja laboratoriskai pārbaudē. Paštesta rezultāts ir negatīvs, ja pēc 15 minūtēm iekrāsojas augšējā līnija. Pozitīvs, ja iekrāsojas divas strīpiņas. Tā otrā līnija nebija pilna, bet viņa bija iesākusi kustēties. Un skaidrs, kad viņi aizgāja uzreiz uz gulbu laboratoriju, nodeva otru testu, un otrdienas rītā dabojām ziņu, kad ir negatīvs. Vienīgi šie divi bērni, dabīgi abi 12. Klases bērni, dabīgi zaudēja šo vienu dienu nosacīt no mācībām. Tas ir varbūt tāda nērtība. Rīgā kopumā konstatēto pozitīvo gadījumu dēļ attālinātās mācības noteiktas vien atsevišķās skolās atsevišķām klašu grupām. Visbiežāk tie ir mazāko klašu bērni, norāda departamentā. Bija mums gadījumi, kur paštestos tika uzrādīti pozitīvi rezultāti gan testējoties mājās, gan atsevišķos gadījumos arī testu veicot skolā. Un jāsaka, ka šie gadījumi arī pēc tam bērniem ar vecākiem griežoties laboratorijā un testējoties vēlreiz tika apstiprināti. Bet šobrīd šādu faktu daudzums nav liels. Skaitļus domē nenosauc, jo informāciju aizvien apkopo, turklāt tūliņ gaidāma nākamā testēšana, tāpēc situācija atkal var mainīties. Arī par valsti kopumā datu nav. Slimību profilakses un kontroles centrs pašlaik saņemot datus vien par tiem skolēniem, kam analīžu rezultāts apstiprināts laboratoriski. Turpmāk plānot skolām lūgt nosūtot bērnus uz laboratorijām, tomēr norādīt, kuram skolēnam arī paštests bijis pozitīvs. Mēs redzam, ka ir vērojams samazinājums arī valstī kopumā, bet mēs redzam arī, ka ir samazinājums tieši saistīts ar izglītības iestāžu skrīningu testiem. Te gan jāņem vērā, ka informācija par šonedēļ atklātajiem pozitīvajiem testiem skolēnu vidū arī SPKC vēl apkopo un par paštestu atdevi vīrusu atklāšanā un ierobežošanā varēs spriest pēc laika. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.